Jūs un komandas gatavi? Grūti tev atbildēt ar gatavu, jo man liekas, ka futbols attīstās un mums ir gados jauna komanda un viņa spēlētāji attīstās. To gatava viņa iespējams šī Valmieras komanda nebūs nekad. Bet fiziski esam gatavi, taktiski arī gatavi. Iesim un cīnīsimies un mēģināsim parādīt to spēli, kuru mēs mēģinām izveidot un ticu, ka viss būs labi. Kļūstot par galveno treneru minēja, ka spēlētāju kvalitātes jau ir zināmas. Tik un tā spēlētājiem sev būs jāpierāda. Vai liktās cerības attaisnojās un puiši sev pierādīja? Jā, ļoti daudz puiši sev pierādīja, bet bija arī spēlētāji, kur negatīvi sev pierādīja. Bet tā tas notiek futbola komandās, ne tikai futbola, sporta komandās. Tā tas notiek, ir kāpumi, ir kritumi, bet uzskatu, ka diezgan veiksmīgi esam tikuši ar viņiem galā. Un tie spēlētāji, kur pārsteidz, es ceru, ka viņi mūs pārsteigs arī visas sezonas gaitā. Pārbaudas ciklā aizvadījām ļoti daudz spēles ar vairākām ļoti teicamām komandām, kā piemēram Kijevas Dinamo. Kā vērtēt to, kas tika parādīts šajās spēlēs? Katrā ziņā, jā, tieši Kijevas Dinamo bija laikam tas atskaites punkts, kad mēs sākām jau tieši vairāk uzmanību pievērst arī rezultātam, jo iepriekš mēs vairāk tendēti bijām, teiksim tā, uz spēles saturu, spēles zīmējumu veidošanu. Rezultāts bija otrā plānā, tad Kijevas Dinamo un vēl precīzāk pret Orenburgu. Tad, kad bija graujošais rezultāts, tad mēs jau sarunājam, ka tad mēs sākam spēlēt uz rezultātu, mēģinām atdot maksimumu un jau tiešām domāt par to rezultātu kā tādu. Turcijā laikam ejot izties tā komanda kā lidmašīna ceļas uz augšu. Cik tālu viņiem no tā optimālā līmeņa? Man šķiet, ka mums daudziem spēlētājiem potenciāls ir ļoti liels. Un kāds ir viņa maksimālais potenciāls šobrīd ir grūti pateikt, bet mēs mēģināsim viņus atraisīt cik tik vien iespējams un ceram, ka viņi pacelsies jau nākamā levelī arī šajā sezonā. Varbūt var minēt tiem, kuri nav sekojuši līdz kādi mums ir tie jaunie spēlētāji. Nav mums daudz jaunu, mums laikam vairāk ir aizgājuši nekā atnākuši šogad spēlētāji, bet kolektīvs ir nobriedušāks un kur ir tie jaunie spēlētāji, kas atnākuši, tie pārsvarā ir vietējie latviešu spēlētāji. Mums klubs strādā ne tikai, kā iespējams bija pierasts, ka mēs tikai teiksim tā, ne Eiropas, bet pasaules preci meklējam. Mums arī ir svarīgi Latvijas futbola nākotne un Latvijas futbola vārds pasaulē. Un pēc iespējas visus jaunos latviešu talantus mēs mēģinām arī savākt Valmierā, piedāvāt viņiem savu treniņu procesu, jo Valmierā treniņu procesu mēs varam veidot pēc labākās patiks un ļoti profesionāli un kvalitatīvi. Un tāpēc mēģinām attīstīt arī tos spēlētājus. Gan tas pats Oļģerts Raševskis ir pie mums pārnācis un rāda ļoti, ļoti labu sniegumu. Draudzības spēlēs ļoti labi uztver informāciju. Es domāju, ka viņam ir ļoti liela nākotne Latvijas futbolā. Viņam tik jāturpina strādāt un ar tādu pašu attieksmi jāiet uz priekšu un viss viņam būs kārtībā. Pāris dienas atpakaļ Kristers Penkevits mums pievienojās. To spēlētāju es zinu, es esmu ar viņu strādājis iepriekš kopā. Zinu viņa attieksmi pret darbu un tieši tāpēc viņš arī ir Valmierā un tieši tāpēc viņu mēģināsim arī attīstīt jau nākamajā līmenī. Un tas pats Emīls Birka mums ir pievienojies, kurš es uzskatu ir ļoti talantīgs latviešu spēlētājs, kreisā kāja, kas nav ļoti bieži parādība Latvijas futbolā. Un, ja mēs tā paskatāmies pat tuvākā nākotnē, ne tikai tālākā, tad mans uzskats, ka agri vai vēl viņš kļūs par Latvijas valsts vienības pamatsastāvā malējo aizsargu. Un vēl ir pievienojies Kristers Čudars, kurš arī ir vēl gados jauns spēlētājs, bet salīdzinoši pieredzējis jau tieši Latvijas futbola virslīgas līmenī. Roberts Veips izgājis itāļu skolu, teiksim tā, un arī ir pamatsastāvs spēlētājs Latvijas jauniešu izlasē, tāpēc Valmiera ir pastiprinājusies ar latviešu vietējiem spēlētājiem, kuriem vēl liels ceļš priekšā futbolā, un mēs gribam būt tas pakāpiens viņu karjerā, kurš dos viņiem to grūdienu, lai viņi tālāk varētu progresēt, attīstīties un pirmām kārtām jau pierādīt sev, ka viņi var būt un ir labi futbolisti. Kādi ir tie mērķi komandai šajā sezonā, skatoties gan īstermiņā, gan ilgtermiņā? Pats laikam galvenais jau būs tā spēlētāja attīstība, par ko mēs arī visu laiku runājam, bet ja spēlētāja attīstība ies roku rokā kopā ar rezultātu, tad mēs būsim ļoti, ļoti apmierināti, jo, protams, spēlētājiem ne tikai jāattīstās ne fiziski, taktiski, mentāli, bet arī viņiem ir
jāgūst tā bauda, un gūt baudu tu vari tikai caur rezultātu. Tu vari spēlēt labi, bet rezultāts nav, agri vai vēl, tas tomēr nedod tik lielu to progresu, kā gribētos, un tāpēc mums tāda spēlētāja attīstība roku rokā rezultātu laikam šogad ir ļoti svarīga. Komandai šī būs pirmā sezona, kad mājas spēles tiks aizvadītas uz dabīgā saguma laukumiem. Kāds ietekmēs komandu un to spēli, kādu mēs varēsim baudīt? Mēs ļoti ceram, ka tas ļoti neietekmēs komandu tieši spēles snieguma ziņā, bet no otras puses mēs esam par to mazliet satraukušies, jo iepriekšējās sezonas pierāda, ka Valmiera ir izteikta mākslīgo segumu komanda, bet mēs līdz ar to mums bija ilgāka nometne šogad un plānojam vēl vienu nometni, ja būs iespējams tagad izlases pārtraukumā, kas arī notiks uz Zālāja laukumiem, lai mēs būtu pilnvērtīgi gatavi arī jaunā stadionā, Daļiņa stadionā aizdīt ļoti kvalitīvas spēles un nedomāt par to, ka mēs spēlējam uz Zālāju. Mēs gribam kļūt par Zālāju komandu, jo futbols ir jāspēlē uz dabīgās zāles. Tev kā galvenajam trenerim šis nebūs pirmais rodeo. Kā tu salīdzināt Jurķi Kalnu, kas strādāja Tukuma komandā, un Jurķi Kalnu šobrīd? Man grūti salīdzināt Jurģi Kalnu. Jurģis Kalns noteikti palicis tas pats cilvēks, tik par 2 gadiem vecāks, bet es varu laikam salīdzināt iespēju, kāda tiek dota Valmierā un kāda bija Tukumā, tad šeit gan stāvs apkārt Tukumā bieži vien bija tā, ka es biju viens pats, man bija viens asistents, tad nebija neviens un tur bija kā pa kalniem, jā. bet šeit man apkārt ir fantastisks stāvs, fantastisks personāls, fantastisks spēlētāji, fantastisks pilsētas atbalsts un vispārējais, tāpēc grūti ir salīdzināt man paši, es drīzāk gribu salīdzināt to infrastruktūru, kas ir apkārt pieejama Valmierā ar infrastruktūru, kas bija 2 gadus atpakaļ. Un futbols attīstās, futbols aug, un mēs arī šeit mēģinām iet līdz tam laikam, un Jurģis Kalns ir šajā vietā, lai dotu savu ieguldījumu Valmieras futbolam arī nākotnē. Zinām to, ka Valmierā futbolu mīl. Kāds būtu tavs vēstījums klubu līdzjutējiem? Turpināt atbalstīt tāpat, kā viņi atbalstīja iepriekšējos gados Valmieras futbola klubu. Mēs atdosim visus spēkus un zinām, cik ļoti Valmierā līdzjutēji mīl un ir jau, teiksim, tā pieredināti pie rezultātiem. Negribas teikt vārdu izlutināti, bet mēs mēģināsim iet tajā pašā virzienā, mēģināsim būt vēl agresīvāki gan spēles ziņā, gan ārpus laukuma, gan laukumā, un rezultāts, es domāju, ka nekur neizpaliks, ka nevajag bīties viņiem no tā, kad iespējams mēs kļūstam mazliet latviskāk, gribētos teikt, šogad, bet mums ir tāpat vīzija, tas pats skatījums, un es domāju, ka spēles būs aizraujošas un droši nākt mūs atbalstīt. Mēs ar abām rokām jūs gribam noturēt un vēl vairāk aicināt uz stadioniem, nekā jūs bijat iepriekšējos gados. Noteikti bija pamanījis tāds teiciens, paskaties uz savu futbolu. Jā. Kāpēc līdzjutējiem neitrālam, kurš vienmēr ir gānījis mūsu vietējo futbolu, kāpēc viņam jāpaskatās šajā sezonā uz mūsu klubu? Ja mēs paskatāmies kaut vai uz rezultātiem Eirokausos, kādi ir bijuši pēdējos gados Latvijas klubiem, jā, ne visiem, bet tiešām esam bijuši ļoti tuvu grupu turnīram, gan Rīga pagājuši, gan RFSam bija ļoti labi rezultāti, un mēs augam, Latvijas futbols aug un iet līdzi, un visas tehnoloģijas, viss tas, ko dara futbolu virslīgi ikdienā, kādus piesaista mums kādas platformas un kādus cilvēkus iepazīstina ar Latvijas futbolu virslīgu, tad es domāju, ka ja par mums interesējās kaut vai La Liga, Spānijā, Šveicē, kur tik par tad vietējiem līdzjutējiem jau būtu tas prieks un gods atbalstīt savas, ja ne savas pilsētas komandas, tad savas tuvākās pilsētas komandas, ja ne virslīgas čempionāti, tad Latvijas izlase, jo futbols ir sporta veids numur 1 pasaulē, skaistākais sporta veids. Un tāpēc līdzjutējiem, lai arī kāds šobrīd jums būtu noskaņojums, es uzskatu, ka mēs ejam pareizā virzienā, gan tieši runājot par Latvijas futbolu, un ka nākotnē mums jau būs labāki mirkļi, ka mums jāaizmirst lietas, kuras ir notikušas iepriekš, kuras ir bijušas kabinetos, un jāpadomā vairāk par pozitīvo, un kaut vai tas domu spēks, kas mums visiem kopā var būt, ka Latvijas futbols var un Latvijas futbols celsies ar tādu, teiksim, tā domu arī ir jādzīvo un jāiet atbalstīt savu futbolisti, savu pilsētu, savu valsts vienību.
Ir kādu futbolu rādījis Jurģa Kauna un Gata Kauniņa doja. Tad veidotā komanda. Jā, Valmiera rādīs. Es ļoti ceru, ka acīm tīkamu futbolu ar ātrām pārējām, ar augstu presingu, bet visur būs balans, visur būs piedomāts, lai neiekristu iespējams uz daudziem pretuzbrukumiem, uz pretinieku ātrām pārējām, bet futbols būs ātrs, tas ir viennozīmīgi ātrums, ir tas vārds, ar kuru mēs jau strādājam 4 mēnešus ar domu, lai precīzāk, lai mēs fiziski, tieši spēlētāji fiziski kļūtu ātrāk, un mums tas ir izdevies līdz šim brīdim, un tāpēc mēs ceram ar katru spēli kļūt arvien ātrāk domājoši, un tas ātrums, kur mēs ceram piedāvāt futbola laukumos, arī īstenosies rezultātā.